Jakabs Janševskis Bandavā. Romāns dzīves ainās divos sējumos. Lasa Kārlis Cīrulis. 14. Nodaļa – liela uzdevuma priekšā. Patrauklis izskaidro Marutai, ka labtaisni senajā Grieķijā un renesans Itālijā radušies tik daudz nemirstīgu dailes darbu. Maruta liela uzdevuma priekšā. Maruta atzīstas, ka viņa vienmēr bijusi savādniece. Kāds notikums dzīvē, kas uz viņu atstājis dziļu iespaidu. Maruta negrib piederēt pie seklajām sievietēm. Marutai visa dzīve šķiet jaukāka un tīkamāka, kamēr ievestu mākslas pasaulē. Jums šķiet no laika gala jaunas skuķis patikušas vairāk nekā pieaugušas dzīvojušas sievietes, sacīja Maruta, izklausījusies pana patraukļa dzīves gājumu. Tas taisnība, plaukstošais ziedonis man ar vienu paticis labāk nekā kuplās vasaras vai bagātā rudens smagais skaistums. Tas laikam tādēļ, ka savu sapņoto jaunības ideālu nekad neesam sasniedzis, neesam par savu iegūjis. Tā tas bija savā laikā ar Murazi, un tāpat vēlāk atkal ar Burazi, un tā tas būs arī laikam tagad ar Ruti. Vai tagad arī vēl jūsu ideāls nav mainījies? Tagad, kad jūs esat tāds piedzīvojis gudrs un slavens, tagad, kad jums netrūks nec atzinības un godinājumu, nec mans un labklājības, vai tagad arī vēl tāda jauniņa vienkārša knīpa spēj jums patikt, vai tas ir taisnība, vai to var ticēt? Ka man vēl manos gados patīk jauna daļa zeltenīte, ka es tā varu par viņu sajūsmināties, viņā iemīlēties, tas ir taisnība. Un par to esmu bez gala priecīgs un laimīgs, jo tā ir zīme, ka dzīvības spēks un dzīves prieks manī vēl nav nomiruši un sastinguši, un es vēl gribu un spēju dzīvot, strādāt un baudīt dzīves prieku un laimi. Veca vīra jūtas pret jaunu skuķi nebūt nav ikreiz uzskatāmas par kādu nenormālu slimīgu parādību vai izvirtību. Tas varētu zīmēties tikai uz vienkāršiem izdzīveskāriem večiem, kas nododas ar vairākām, un nedz ir paši kādi mākslinieki, nedz citādi kādi ģeniāli gari, un kā tādi nespēja arī cilvēcei nekā dot. Citādi tas ir mākslas pasaulē, piemēram, sengrieķu mākslas darbos, sevišķi Dionīsija svētku gājienos. Bieži redzam daļa zeltenītes skaists skuķis, puštojam vecu vīru sirmās galvas ar rozēm, pildām un sniedzam tiem vīna kausu un aicinām tos uz priekiem. Ar to it kā simbolizēts cilvēka traģiskais liktenis, viņa īsais mūžs un ziņa pēc dzīves prieka baudas vēl pirms pāriešanas nebūtībā. Mākslinieka dzīve vispār nav domājama bez daļām sievietēm, tā būtu tad drūma, tukša, neražīga. Atceros to Dailgurnu Werneru, ko tu redzēji manā gleznā krājumā un kuras skaistumu tu tā brīnoji. Kad tās orģinālu slavens sengrieķu mākslinieks cirtis marmorā, tad visas skaistās ģimeņu mātes un meitas Atēnās gājuši pie šā mākslinieka un ļaušās tam apskatīties, līdz viņš no daļākām izmeklējis visdaļāko un pēc tās tad darinājis savu abrīnojumu mākslas darbu, reizā ar to padarīdam šo sievieti mūžam nemirstīgu. Tā taču ir māksliniekam pavisam citāda dzīve, nekā ka tam jāmeklē raudzekņi saviem dailes ideāliem starp ielu meitām un citām prastām pērkamām sievietēm. Rau, tā ir mākslinieka saprašana, mākslas veicināšana un pabalstīšana, kā tas noticis senajā Grieķijā. Gods un slava tām gudrajām, daļajām zeltenītēm, kas tā nāk pie mākslinieka mērķiem pretīm. Tā senajā Grieķijā tad arī radušies daudz nemirstīgu dailes darbu, ko vēl tagad abrīno, bet cilvēka ar trulu prātu un nejūtīgu sirdi to nesaprot. Ja jūs, pan patraukli, domājat, ka es esmu tāda trula nejūtīga meitene un ka man jūsu vārdi neiet pie sirds, tad jūs alojaties. Maruta iesaucās it kā jūsdamās apvainot. Jūsu mūža liktenis man jau pats par sevi šķiet tik bēdīgs, ka es par to dzirdēdama nespēju asaras valdīt. Ja jūs domājat, ka es varētu būt kādā ziņā derīga jūsu mākslinieka nolūkiem, tad labprāt un ar prieku esmu gatavu darīt visu, ko jūs vēlaties. Tikai šaubos, vai man būs kāds iespaids uz jums vai jūsu mākslu.
Tu ne tikai esi padarījusi mani atkal jaunu, ne tikai modinājusi mani atkal pavasara prieku un jaunības sajūsmu uz darbu un slavas kāri, bet esi mani arī it kā aiznesusi sengrieķu klasikā vai Itālijas renesans jaukajā laikmetā. Tā es tagad tavā tūmā jūtos svabats no visas sīkās ikdienišķības un tālu nos no maziskās pelēkās tagadnes. Ja tas ir tā, tad es stāvu tagad liela uzdevuma priekšā. Es gribu būt jūsu draudzene un kalpot jūsu mākslas nolūkiem, kamēr jūs savus lielos darbus būsit paveikuši, sacīja Maruta, piecēlusies un sniegdama abas rokas sirmajam māksliniekam. Viņas balsī skanēja cieši apņemšanās. Kaut man nu tikai būtu patiesi tā dāvana jūs sajūsmināt un iedvesmot uz dišiem mākslas darbiem, viņa turpināja. Nezinu, ko teiks vecāki, kad dabūs zināt par mūsu draudzību, bet ja viņi arī būtu mūsu draudzībai pretim, tad aizbēgsim. Aizvediet mani Itālijā vai kur citur tālu, kur mūs nepazīst, kur mūs nevar atrast, un strādājiet tur savus jaunos darbus pēc savus jaunās raudzeknes. Brīdi viņš klusi tai lūkojās acīs, turēdams viņas rokas savās, tad ievaicājās. Kur tev tādai jauniņai, vēl nepiedzīvojušai, radušās tādas domas, tādu cieši apņemšanās, kādu nesastopnes tad tūkstošām citu jaunu zeltenīšu, un par kādu sapņo tikai rakstnieki savos romānos, dzejnieki savās dzejās, un kādu īpašību mēs, mākslinieki, vēlētumies atrast pie katras jaunas daļas sievietes, bet ko diemžēl gandrīz nekādu nekur neatrodam. Vismaz man visā manā garajā mākslinieka gaitā nebija vēl līdz šim sastapusies zeltenīte ar tādām īpašībām. Kaut es pati mācētu pateikt, kam dēļ es esmu tādu ne citādu, pasmaidīdama domīgi sacīja Marutu. Es zinu tikai to, ka man ir jūtīgi žēlīga sirds un ne pret vienu nelaimīgu nevar būt vienaldzīga. Laikam tas man tā iedzimis no manas tēva mātes, kurai arī ir ļoti mīksta daba un žēlīga sirds. Pie savādniecēm es vienmēr esmu piederējusi un nekad un nekur neesmu gājusi līdz lielajam baram. Kad citas meitenes redzēja pilsētā skrejam pakaļ viegliem priekiem, neatļautām baudām, es no tām attrāvos un turējos savrūp, neļaudama novazāt savu plaukstošo jaunību necienīgā kārtā, taupīdama to, kam sevišķam, kam labākam, kam lielam un dižanam. Savu Jēkabu iecienīju un iemīlēju tik tā labi, ka viņš arī nav glužīgi dienišķis cilvēks, jo arī viņu neredzēju ejam pa tām parastām takām, pa kādām iet viss lielais bars saklo jaunekļu. Bez tam viņš ir masturīgi vecāku dēls un tomēr uzņēmīgs, patstāvīgs un uz sevi lepns. Tas viss mani saistīja pie viņa, lai gan augstāku gara dāvanu viņam trūkst un nemirstība dot vai radīt kādu paliekam piemiņu dzīvē viņš nevar ne pats sev ne man. Gadījās man piedzīvot arī kādu notikumu, kas uz mani atstāja dziļu iespaidu. Kad pirmo gadu gāju pilsētā skolā, tad visi tur runāja par kāda bagāta tēva vienīgu meitu, jaunu skaistu skuķi, kuras sirdi bija pratis locīt uz savu pusi kāds gaudens cilvēks, tāds ar vienu roku, un pie kura tā arī aizgāja, lai gan būtu varējis izvēlēties no brašākiem brašāko. Kad piederīgi pēc veltīgām pūlēm atrunāt to no šāda soļa bija vaicājuši, kāpēc viņa tā darot, tad atteikusi. Neba veselajiem un brašiem vien vajag prieku un laimes, vēl vairāk to vajag nelaimīgam un gaudenam nabadziņam. Šie vārdi un viss šis notikums man dziļi iespiedās prātā. Klusumā es dažreiz raudāju prieka asaras par to, vēlēdamās, kaut arī es varētu būt reiz tādu pat laba, kā tu tā jaunā zeltenīte, kas upurēdama savu jaunību saistīja uz visu mūžu savu likteni ar gaudenu cilvēku. Kad tev zelta sirds, tu skaistais labais bērns, kustinātā balsī sacīja mākslinieks, Marutu apkamdams un skūpstīdams. Tagad Maruta vairs neslēpa krustmātei Urzulai savu draudzību ar ponu patraukli, un kādām nākošām dienām viņa tai pastāstīja par to tuvāk. Bet ko nu sacīs Jēkabs, dabūdams zināt, ka viņa līga viņu patrauc vecais patrauklis, krustmāte ievaicājās, kad Maruta bija beigusi stāstīt. Jēkabs jau vallais žalojies, ka man skaistums, mana jaunība, netiek darīti nemirstīgi no kāda liela mākslinieka vai ievērojama rakstnieka. Tagad nu tas notiek,
Pona patraukļa gleznās es dzīvošu visā savā jaunības skaistumā vēl daudz gadu simteņus, kad manis paši jau sen vairs nebūs. Bet jā, Jēkabs savus ieskatus grozīt un domātu, ka es, nu, palīgdama par draudzeni vecajam slavenajam māksliniekam esmu kļūs sliktāka un mani vairs negribētu, tā laba zeme vēl nezudīs. Viņš jauns un tāds brašs dabūs kādu gribēdams. Tādu ikdienišķu meiteņu ir bijuši un būs tūkstošiem un atkal tūkstošiem, kas gatavs mīlēt jaunus zēnus, brašus studentus. Bet tās visas pēc nāvis pazūd un nogrimst aizmirstībā, kā rudenī nobirušas spīšļo samītas lapas. Tās ir ikdienišķās sievietes, kuras neviens vairs nepiemin, par kurām jau pēc dažiem gadiem neviens nekā vairs nezin. Turpretim reti rasies, kur kāda zeltenīte, kas saprastu lielo uzdevumu mīlēt vecu mākslinieku, nodoties viņa darbiem, būt viņam par modeli un iejūsmināt un iedvesmot to uz lieliem jauniem darbiem. Tā labi es esmu sevi cieši noņēmusies izpildīt pie pona patraukļu šo uzdevumu. Es domāju, dišanāks cēlāks uzdevums par šo manā mūžā man vairs negadīsies. Tev tā patīk pie viņa, domīgi vaicāja krustmāte. Ak, mīļā Urze, ne tikai pie viņu man patīk, visa pasaule man tagad šķiet vēl daudz jaukāka, dzīve daudz patīkamāka, kamēr viņš mani ievedis mākslas svētnīcā, iepazīstinādams mani tuvāk ar pasaules lielo mākslas meistaru darbiem, jūsmoja Maruta. Un ko viņš? Priecājas arī par tavu draudzību, par tavu nodošanos ar viņu. Viņš saka, mana draudzība, mana mīlestība esot viņam vislielākais pagodinājums, vislielākā laime visā viņa mūžā. Krustmāte Urzula nesacīja uz to Marutai nekā, tādēļ, ka nezināja, ko sacītu.